svētkos apēst pa kādai mušmirei. Savukārt murgs ir tāds sapnis, kurā sāk... Mums vienalga, kas tas ir. Mums šodien ir svarīgākas lietas, ko dar. Nabaga mednieks! Ja kādi interesē mans viedoklis, par ko es, protams, šaubos? Pat es arī šaubos. Mani interesē. Paldies, Fēniks. Mani nervi! Mans liekais svars. Mēs tev nekad neesam skaitījušās. Īsti, draugi. Īsti, tu saproti? Nu, lūk, kādi pierādījumi mums vēl ir vajadzīgi. Džordž! Viņš jau ilgu laiku dzīvo šeit. Mierā un klusumā. Mēs varam uztaisīt labu dilu, poho kad ir te dilu. Mīlestība vienmēr ir nelaimīga. Laimīgi tikai stulbeņ, kas nevien nemīl. Nu tad jau mednieks ļoti mīl savu sievu.